Ok, praktiskais padoms vai praktiskais trikiņš atkal manā virtuvē gaša laboratorijā. Ok, ko mēs darīsim? Man ir glāze, man ir divi sērkociņi. Tagad šteli tāds, šitas ir tāds triks, ko jūs varat, teiksim, varbūt krodziņā vai mājās kaut kur mēģināt piemānīt vai iestāstīt kaut ko tā. Ko es gribu izdarīt? Es gribu uzlikt šeit divas sērkociņas uz glāzes šitākā. Ļoti vienkārši lieta, ja? Un ko es gribētu vienkārši jums pateikt tā, ka es šos divus sērkociņus dabūšu, lai viņas izkustās šo glāzi vienkārši pie mūzikas skaņas. Nē, es pūtīšu neko, es nedarīšu, es vienkārši pie mūzikas skaņas dabūšu, lai viņa kustās. Un lūk, kā es to izdarīšu. Es ieliešu ūdeni vīna glāzē, apmēram tik daudz, un mūzika šoreiz nāks no vēl vienas vīna glāzes. Es ieliešu apmēram tik pat daudz ūdens, kā pirmajā glāzē, un skaties, kā mēs taisīsim mūziku. Ieliksim pirkstu iekšā un pasies, kas notiek mūsu sērkociņiem no mūsu mūzikas. Un pasies, kā sērkociņi var redzēt, kā viņi atdzīvojās. Viņi gandrīz viņam gribas sabučoties. Tā kā labā tusiņā. Pasies, forši. Izkustinājums sērkociņas vienkārši ar glāzes un mūzikas skaļas. Tu to visu redzēji šeit, garšu laboratorijā, praktiskos padomos.